Nu jā, tu salīti jau ir klāt. Salīti jau aug. Jā, bet vēl es neesmu laidusi viņas. Nu, palaid. Divi kazlēniņi. Jau silti. Še vitamīniņi še. Kāda mīloja. Kuš. No, naču. No, naču. Še. No, še pavadīju, še. Še, tev sieniņi ēdīsi. No, še. Parši silti teviņiem ir. Nu, ots vienīgā vietiņa, kur silti ir. Nu, kā rumiņas vajag arī, redz. Visu laiku kaut ko paklausies kabatā tur. Nu, jā. Nu, kaziņa man. Skaisti. Un šitas ir breksīts. Breksīts. Balta kaziņa, jā? Balta. Tās breksīts, tās raibalītis. Jā. Vai kā es to balto kaziņu gribētu paņemt? Klausies, tas ir ļoti sarežģīti, Dita. Ļoti sarežģīti. Vitā man svētību iedotu, tad man to izdotos to tās bankas pieveikt. Kā tu domā? Zini, es tev saku, tur ir tāds darbs, tev jābūt no rīta un vakarā. Bet man taču ir cilvēki sētā. Es neesmu viena pati. Tas ir cilvēki, tas ir kaut kas. Ļoti labi cilvēki. Cilvēki, tas ir kaut kas cits. Tu viņiem pa mammu esi, ja? Es esmu ne mamma, bet es esmu viņiem saimnieks. Nu, jā, bet, nu, citi cilvēki arī tev var aizvietot, vai tu uzskati, ka nē? Nē, mani neviens. Neviens nevar tevi aizvietot? Nē, man tiešām neviens. Paprasti Gunāram. Jā. Es jau viņu nebūtu ņēmis, to kazlēnu. Man vienkārši viņu žēl palika. Žēl palika. Bet tu taču gribēji, lai tev būtu kaziņa. Tas bija kādreiz es gribēju. Nu, bet tavs sapnis arī piepildījās. Mans sapnis piepildījās tad, kad es gāju pensijā jau. Tev jau bija bijusi kaziņa? Jā. Tas nav tik vienkārši. Arī tagad, kad man tagad pēc gadiem vairākiem to kazlēnu atveda. Un tad es teicu tā, es viņu kopju, es ar viņu te ņemos un darbojos. Un kas ar to dzīvnieku notiks atkal? Nu, apēdīs atkal. Kad tu iedomājies, tas ir cits jautājums, ja? Kad apēdīs vai ne, bet tā kā viņš tika palaists te pa to salu, un ka suņi varēja viņam uzbrukt, uzklupt virsū. Bet tās ir nepārtrauktas rūpes. Siens ir vajadzīgs, saknes ir vajadzīgas. Zini, kā man izgāja? Man piedzima tie kazlēni, ļāvu zīst. Šoreiz pielaida tos kazlēnus. Bet izveidojās tā, ka viņa man vairāk neļaus. Labi, ka man tāds labas paziņas, ka mēs varu piezvanīt un paprasīt, kas pa lietu. Piezvani man! Viņa saka, paskaties, kas viņai ir tesmeni. Izrādās, viņai sāk veidoties jau mastīts. Es viņu slaucu ar varu. Viņa mani sita kāva nost, bet es viņu slaucu. Kādu mēnesi. Kā tu esi bijis, ka tev tāds sil mugurs? Tas dzīvnieks mocās. Pasaucu vetārs. Es saku, Mārīt, ko lai es iesāku? Viņa saka, nu citas izējas tev nav. Citādi jākauj nost. Un es cīnījos par to kaziņu. Nu redzi, sveika un vesela. Nu, ko tu malā, tu esi tevi? Tā
Ko? Es jau tāpat vīnos ar savām trīmām meitām. Man jau arī ir vīnos. Man tās meitas tā kā tāpat kā slīdes. Nekas, nekas strādā. Viņš taču vēl ir auglīgas. Nu jā? Jā. Kas tik lai runās? Bez darba. Bez darba nekas nebūs. Nekas. Tagad es no 6 rītā līdz pusnaktī bija katru dienu strādāju. Tu domāji savādāk? Pagaidz viņas izlaidīt šādā. Es vairāk nevaru pavilkties, zin, tad es lieku uz gašļaus.